uzvani izcīnīt ar diviem punktiem. Tā plīga spēlē. Domāsim ļoti nopietni, domāsim par to, kā mēs sākam spēli. Un es domāju, šī man tas bija pēdējais, kā saka, piliens mūsu spēles sākums. Jau pāris spēles mums tādas ir bijušas. Un pie tā noteikti atgriezīšos pirms nākamās spēles. Darīsim kaut ko daudz nopietnāk. Nu, iepriekšējā spēlē pret Zemgales 7 vārdu, šodien tikai vieni. Kas sagatāja grūtības? Nu, es pirmām kārtām tas, ka pirmo trešdaļu uzsākām tiešām slikti un nebija tas noskaņojums, kā vajadzētu spēles gaitā. Nu, it kā visu tiešām uzlabojām otrā periodā, vienkārši no pusi periodu sākām spēlēt mazākumā, līdz ar to tur neko daudz nevar teikt. Bet otrā sešdaļas pirmā puse bija nu, ļoti laba un būtībā trešajā periodā arī, es domāju, ka mēs bijām labāki. Tāpēc ir jāsaka, ka ļoti uztrauc tas, kāds mums ir pirmais periods. Un, būtībā mums, kas trenējās mazāk, vajadzētu būt tā, ka pirmā periodā ir vairāk spēku. Beigās sanāca nedaudz savādāk. Komandas spēle vairākumā patika šodien? Tad, kad pieņēmām mērus un tad, kad pateica 15. reizi, kā ir jāspēlē un kas ir jādara, tad patika. Trešajā trešdaļā patika. Trešajā trešdaļā viss bija kārtībā, salīdzinoši. Paldies. Apsveic izcīnīt uzvaru. Kā beig spēle šodien? Paldies. Iesākām švāk. Daudz noraidījumu. Nebija laba disciplīna, līdz ar to daudz problēmu. Iesāk labu startu. Devām viņiem pārliecību, un tad nācās mocīties. Bulīti sanāca realizēt, tā kā bija plānots? Jā, tā es arī parasti medu. Skaļi nevajadzēja teikt, bet tā parasti dara. Čaļi jau ir pieraduši pie jaunās halas? Nu, cik mēs tā esam divas nedēļas? It kā jā, vienīgi žāk, ka tas ledus ātri paliek daudz sniegu augsts, bet nu, profesionālis tā ātri pierod. Paldies! Paldies!